Pirms 2 gadiem informējām, ka Lietuvas kokapstrādes koncerns VMG plāno būvēt skaidu plātņu rūpnīcu kādreizējā Jēkabpils lidlaukā. Pagājis krietns laiks, bet teritorijā nav nekādas darbības, kas liecinātu par ražotnes tapšanu. Jēkabpils novada pašvaldībā skaidro, ka investors atteicies no sākotnējās ieceres. Lietuviešu investors sakarā ar visu ģeopolitisko situāciju nav vairs aktīvs uz to, lai šeit tādu ražotni veidotu, bet ir citi potenciāli investori, kuri šobrīd tieši izpēta šo vietu. Izpēta viņu vairs tikai pēdējā stadijā, tas ir tieši hidroloģiskos datus, kas ir nepieciešami šim investoram. Mēs ceram un strādājam pie tā, lai šis investors nāktu uz šo vietu. Tāpēc pateikt, ka mēs tur šobrīd neko nedarīsim, tā nav. Lietuvas uzņēmumam bija nepieciešami valsts un pašvaldības ieguldījumi transporta infrastruktūrā. Lielākais no tiem – dzelzceļa pievada sliežu atjaunošana 2,7 km garumā. Vietvarā skaidro, ka tas būs vajadzīgs arī jaunajiem investoriem. Dzelzceļa būvprojekts ir faktiski par procentiem 70–80 gatavs. Ja? Tur ir bijuši nepieciešami papildus no jauna izņemta sadales tīkla tehniskie noteikumi, ja, kas ir tikuši izņemti un tagad tiek apstrādāta elektrības sadaļa detalizēta. Tā kā būvprojekts dzelzceļa izbūvē ir noslēguma fāzē. Ja. Tad tika aizsākts pagājušajā gadā. Ar projektētājiem, ar būvprojektu izstrādi ir kā ir, ja, līdzīgi kā ielām, tad šeit ir termiņa kavējums, par ko arī pēc tam viņiem soda naudas piemērosim. Projektēšana izmaksā 50 000 eiro, bet 10% būs soda nauda, skaidro pašvaldībā. Pagaidām Vietvarā vēl nevar pateikt, kad varētu sākties dzelzceļa līnijas būvniecība. Tas atkarīgs no tā, vai izdosies piesaistīt lidlauka teritorijai kādu no investoriem, kā arī no finansējuma. Pašvaldība plāno piesaistīt finansējumu no Eiropas Savienības struktūra fondiem.